Re, viss ēters ir te! Jā, šobrīd par kultūru, par kādu pirmizrādi, kas vēl to, bet jau drīz arī būs uz skatuves iznākusi. Latvijas Nacionālajā baletā top horeogrāfa Marko Gekes laikmetīgā baleta izrāde Ņižinskis par baletdejotāju un horeogrāfu Vaclavu Ņižinski. Tā atklāja slavenā mākslinieka dzīves nozīmīgākos brīžus uz skatuves un ārpus tās, parādot ciešo mākslas un neprāta saiti. Ņižinskis pasaules pirmizrādi piedzīvoja dejas kompānijā Gotje Dance Stuttgartē 2016. Gadā. Kopš tā laika iestudējums ir plaši izrādīts viesizrādēs visā pasaulē. Un jaunie studējumi pirmizrāde mūsu mājās 14. Aprīlī mēģinājumu skatījās Ilze Strainga. Ja man jautātu, kam ir līdzīgs Marko Gekes rokraks, es teiktu nekam, jo tāds piemīt tikai viņam. Tas ir kaut kas ārkārtīgi savdabīgs, interesants, suģestējošs kaut kur. Iespēdējot jaunajā Nacionālā baleta iestudējumā, horeogrāfa Marko Gekes baletā Ņižinskis ikvienam dejotājam ir mīls pārbaudījums. Nācās arī piedzīvot kastīgu. Baleta pasaule tāds joks, kad Marko Gek ir čempions kustības ziņā vienā sekundē, cik viņam ir kustības. Jāteica, ka mūsu balets tika ar to visu galā. Es tiešām ļoti uztraucos, tas bija liels izaicinājums. Es teicu, ja mēs šito varēsim, tad mēs varam visu. Latvijas Nacionālā baleta iestudējumā Ņižinski atveido divi solisti. Tas būs arī viņa stāsts par leģendārā Sergeja Djaglevu vadītā krievu baleta vadošo solistu un horeogrāfu Vaclavu Ņižinski. Viņš dejoja aizvadītā gadsimta sākumā, un viņa abrienoja par grandioziem 3 metru vērienīgiem lēcieniem. Baletam tur nav daudz lēcienus. Vairāk ir par kustībām ar rokām un ļoti ātras kustības. Īpaši Ņižinskijam mums jātelā ar seju diezgan visu laiku, vairāk par aktieru. Ļoti palīdz horeogrāfija, tieši tie elementi, dejas elementi, kas palīdz atveidot to trakumu, jo pat horeogrāfija brīžiem ir tāda traka, ka tā vienkārši jau, kā saka, atvarās. Tā kā tas trakums līdz galam aiziet, tu vairs nevaldi par sevi, un tas vienkārši viss tā kā dabīgi nāk ārā. Ņižinska pārdrošās horeogrāfijas provocēja skandāls. Nec un mīlestība vēl viens stāsts par talantas pozmi, arī par personības ārprāta brīžiem. Horeogrāfs Marko Geka izrādē ielicis daudz mākslinieku dzīves slāņus un citātus no meistara baletiem. Personības ziņā noteikti mums ir, kas saka, jāiesprings un jāattēlo, ir dažādība jāattēlo, un tā ekspresivitāte dabūt ārā, kas bija Ņižinskim, ir tiešām liels pārbaudījums. Par viņa bērnību un kā viņš bija baleta skola un arī kā viņš dejo visas lomas, Spectre de la Rose, La Prémédie du Enfant, un tā tālāk, jā. Un arī pie beigas telasim viņas nāvē. Latvijas Nacionālajā baletā Ņižinski pirmizrāde 14. aprīlī. Ilze Strainga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.